Festivāla Saldus Saule organizatori, pakļaujoties baznīcas pārstāvju spiedienam, smagu un grūtu pārdomu rezultātā ir nonākuši pie lēmuma atcelt Somijas rokgrupas Lordi koncertu šā gada 8. jūlijā. Šis lēmums ir pretējs apmeklētāju vēlmēm, kas samazinās festivāla apmeklētību līdz 5%. Pasākums sākās 3:00, pienāca 3:00 un izrādās, ka ieradies ir tikai pats parlaments. Aizputs noved Gazdagā uz latviešu filmas vecmāmiņu koris, prezentāciju ieradās viens iedzīvotājs. Filmu noskatījās sieviete, kur bija ieradusies, un divi kultūras nav darbinieki. Šogad jūlijā Liepājas Pudmalā notika pēdējā pēc skeita 10. grandiozā Pudmalas ballīta Baltic Beach Party. Tās organizatori paziņoja, ka nesaņemot atbalstu no Liepājas pašvaldības, atsakās turpmāk vēja pilsētā rīkot jau starptautisku popularitāti iegūšo Baltic Beach Party. Šis lēmums ir izraisījis festivāla apmeklētāju sašutumu un portālā. 29. maijā Andrejs salā ciklā pasaules sarunas ietvaros norisinājās ar kultūru un vidi saistīts seminārs, uz kuru ieradās mazākā 1/4 daļa no paredzētā apmeklētāja skaita. Savukārt uz semināru Junior Achievement Latvija paredzēto 100 dalībnieku vietā ieradās tikai 3.